Re, viss ēters ir te! Bet daudzās citās iestādēs un uzņēmumos no šodienas darbs pāriet zaļajā režīmā. Un tas nozīmē, sniedzot pakalpojumus klātienē, gan klienta apkalpošanas darbiniekiem, gan klientiem ir jābūt vai no Covid vakcinācijas vai pārslimošanas sertifikātam. Par to, kā soks ar šo prasību ieviešam praksē, Ilja Kozins. Zaļais režīms ir vide, kur gan pakalpojumu sniedzēji, gan klienti ir vai nu vakcinēti pret COVID-19 vai šo slimību pārslimojuši. Pasliktinoties saslimstības rādītājiem valstī uz šādu darba režīmu pāriet vairākas valsts iestādes, arī valsts ieņēmumu dienests. Atnāk persona pēc pieraksta, tiek pārbaudīts, vai viņš ir bijis pierakstīts konkrēto laiku, un sertifikāts tiek noskanāts. Ja sertifikāta nav, diemžēl pakalpojumu saņemt nav iespējams. Taču ne visi vid klienti bija informēti par jaunajām prasībām. Derīgs ir tikai šis sertifikāts vai digitālā formātā vai izdrukāts, nevis kartona lapiņa, ko izsliedz vakcinācijas centrā. Jo ir bijuši šodien vairāki klienti, kuram bijuši šī lapiņa, uz kuras, kā mēs zinām, norāda laiku un vietu, bet tas nav derīgs kā sertifikāts. Jaunzeme piebilda, ka gandrīz visi vida pakalpojumi ir pieejami arī attālināti elektroniskās deklarēšanas sistēmā. Nedaudz atšķirīga situācija ir Latvijas bankā. Piemēram, apmainīt latus pret eiro vai bojātās naudas zīmes pret jaunām nevakcinēti cilvēki vairs nevarēs. Šajā zaļajā režīmā tie, kuri ir vakcinēti, viņi var atnākt un joprojām saņemt visu klātienē. Savukārt, ja cilvēks nav vakcinēts, tad, protams, ka šī naudas mazo nomināla apmaiņa varētu būt viena no tām lietām, kur tiešām būtu jāpalūdz vai kāds radinieku vai draugu. Gan Latvijas bankā, gan valsts ieņēmumu dienestā ir darbinieki, kas pārbauda klienta COVID sertifikātus. Tiek arī kontrolēta apmeklētāja plūsma, lai nodrošinātu 2 metru distanci starp klientiem un personālu. Ilja Kozins, Andris Sarma, Latvijas Televīzija.